Šodien daudzvietu pasaulē atzīmē Valentīna dienu, jeb visu mīlētāju dienu. Šodien daudzās valstīs cits citam dāvina ziedus un visādus citus mīļus niekus. Skaidrs, ka viena no apmeklētākajām vietām Ventspilī būs tieši kinoteātris Rio. Bet kādas citas iespējas sarūpētas ventspilniekiem Valentīna dienā? Ejam skatīties! Ventspils bibliotēka mums sarūpējusi aklo randiņu ar grāmatu. Mēs varam izvēlēties grāmatu pēc citāto vai anotācijas, neko vairāk par to nemaz nezinot. Ņemam grāmatu. Ventspils digitālajā centrā savukārt bija izveidots fotostūrītis, kur katrs varēja izpausties kā nu māk. Ventspils ūdens atrakciju parka apmeklētājs sagaida konkurss ar vērtīgām balvām, un pārīšiem ir īpašas atlaides. Ventspilī noteikti ir, ko darīt Valentīna dienā. Nu, vai jūs svinēsiet Valentīna Nē. Dienu? Jā. Nē. Es svinēšu Valentīna dienu, palikšu pie mana puiša pa nakti, un mēs, jā. Es laikam iešu uz pijūras muzeju, tur būs husky, kaut kas tāds, es domāju, ziņiem aiziet. Es laikam iešu uz kinoteātri. Es laikam sēdēs mājās. Vai svinēsiet Valentīna dienu? Nē. Jā. Kā svinēsiet? Es nezinu. Kaut kā. Skatīsies Titāniku. Un tu? Arī Titāniku. Meitenēm nerakstīsiet vēstuli? Rakstīs. Droši vien, ka kaut ko uzrakstīs. Viens no Valentīna dienas ticējumiem ir, ka pāriem, kuriem vēl nav bērniņš, to skaitu var uzzināt, pārgriežot ābolu uz pusēm un saskaitot, cik tajā ir sēkliņu. Viena sēkliņa ir, būs puika. Atcerieties, ka šī diena neko būtisku neatšķiras no parastā mīlestības dienām. Savas rūpes un mīlestība ir jāizrāda katru dienu, un lai dāvātu ziedus vai kādu mīļu nieku, nav nepieciešama īpaša diena.